Un svētku dienu šodien krāsaini padarīja arī nu jau tradicionālais tautas tērpa gājiens par godu Latvijai. Ar katru gadu tas to parvien kuplāks. Gājienā zib visdažādākās novadu krāsas un raksti. Daudz gājienu dalībnieki atzina, ka speciāli darinājuši tautas tērpa, lai to uzvilktu tieši īpašās mūsu valsts svētku dienās. Turpin Dacis Tirāna. Pirms gājiena Rāclaukumā krāsainie tautas tērpu brunči tiek pacelti nedaudz augstāk, lai ielocītu deju solī. Tas palīdz arī nedaudz sasildīties. Tikai zinātājs atpazīs visus novadus un pagastus, ko simbolizē katra nēsātāja tautas tērps. Dace ar lepnumu stāsta, ka viņas nīgrandes brūncis tapis no mazas senas svārku skrandiņas. Nīgrandes tautas tērps nav nevienā tautas tērpa grāmatā un izlasīju, ka ir atrasts maza skrandiņa. Un tad ir saskaitītie dzīpariņi un rakstiņi un ir šis te ir novusts. Un tas vārds skranda, ja man vecā māte bija skranda. Tas arī paņēma. To man, ka es sapratu, man būs nīgrandes tautas tērps. Man ir lielvārds novada tautas tērps. Tas ir mantojumā no manas dzimtas. Īsti vēl to vēsturi man ir vēl jāizpēta tieši no kura dzimtas sieviete ir viņu darinājusi, bet es ar lielu lepnumu un godu velku šo tautas tērpu. Jānis, Nora, Dārta un Kristers gājienā piedalās pirmo reizi. Viņi saģērbušies 12. Gadsimta tērpos, kas bija raksturīgi tajā laikā Latgales apkārtnē. Mūsu māte ļoti daudz šeit piedalās un viņai ļoti liels sastāvdaļa šim pasākumam. Un šogad mēs izdomājam arī piedalīties, viņi mums piedāvā, un patiesībā tā ir vislabākā sajūta, kāda ir. Jo no bērnu kājasī mēs paši lēlkam šos tērpus. Bet tagad man ir arī lielā villaina apkārt un visas naudas zīmes, ko var redzēt šeit. Un sajūta ir vienkārši fenomenāla. Ir diezko karsti, silti saģērbušies, skatos bija. Un ir tiešām laba sajūta atrasties šeit ar visiem cilvēkiem. Un tiešām var just senlatviešu garu. Nav tā, ka daudz nāk fotografēties pie jums? Jā, ir ļoti liela uzmanība uz mums. Visur ir kameras, visu laiku jāsmaida, lai iznāktu labas fotogrāfijas. Fotogrāfijas top ne tikai pašiem un ģimenes locekļiem, bet arī turistiem, kas grib nofotografēties ar skaisti saģērbtajiem gājienu dalībniekiem. Mēs būsim gan Indijā, gan Japānā un vēl visās zemēs. Prieks, kad es esmu Latvija. Pacelātība. Tādas arī varbūt tā privilēģija, kad mēs esam brīvi, ka mēs varam svinēt tos svētkus un ņemot vērā arī, kas notiek blakus kaimiņos. Tas gājiens ir tāda liela vienotība, tāda saliedētība. Ko šajam gājienam virzoties uz brīvības piemnekļa pusi, skan dziesmas, mūzika un pat tauris skaņas. Dalībnieki sarindojušies aiz vēsturiskajiem novadiem un uzgavilē ikvienam, kas ceļā viņus sveicina. Tuvojoties brīvības piemineklim, dziesmas pieklust un muguras iztaisnojas arvien vairāk. Par godu Latvijas neatkarības atjaunošanai ziedu paklājas pie piemnekļa kļūst biezāks un vēl krāšņāks. Dacis Tirāna, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.